Godātie mārupieši, vispirms vēlos atvainoties, ka svētku sveicienus nodod jums ar vēstules starpniecību. Pienākums man liek šajā laikā piedalīties oficiālajos valsts pasākumos Rīgā. Šodien vietā ir atsaukt atmiņā 90. Gada 18. Marta vēlēšanas Latvijas spējas ir augstākajā padomē. Latvija toreiz bija sadalīta 201. Vienmandātu vēlēšanu apgabalā, tai skaitā Mārupes vēlēšanu apgabals. Jūs, mārupieši, izvirzījāt mani par deputātu kandidātu. Jūs bijāt tie, kas mani ievēlējāt augstākajā padomē. Līdz ar to jūs man uzticējāt vēsturisko misiju balsot par Latvijas neatkarības atjaunošanu, par ko esmu jums bezgalīgi pateicīgs. Kā esmu attaisnojis jūsu uzticēšanos, vislabāk spriest jums pašiem. Toreiz valdīja milzīgs tautas pacēlums, tauta pati inicēja neatkarības atjaunošanas procesu, un tas bija dabiski, jo nav pasaulē tautas, kura nevēlētos savu neatkarīgu valsti. Pie tam tauta to darīja ar pārliecību, bez agresivitātes, ar ko iemantoja pasaules tautas simpātijas. Pildot tautas gribu, tautas frontes frakcija virzīja augstākajā padomē apstiprināšanai deklarāciju par Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanu. Tajā juridiskajā valodā bija skaidri pateikts, ka Latvijas Republika tiek atjaunot uz pārmantojamības principu pamatiem. Tas ir, kā 1918. Gada novembra republika ar 22. Gada satversmi. Tāpat tika atainot vēsturiskie aspekti, pieminot 40. Gadā PSRS agresiju un Latvijas Republikas nelikumīgo iekļaušanu tās sastāvā. Dokuments paredzēja arī pārējais periodu faktiskās neatkarības atjaunošanai. Par deklarāciju nobalsoja 138 deputāti. Cilvēki pie augstākās padomas ar neapvaldītām emocijām uztvēra šo faktu un faktiski gavilēja. Tāpat pacēlums valdīja manifestācijā Daugavmalā. Bija tāda sajūta, ka esam jau izstājušies no padomu savienības, kaut gan priekšā vēl bija neziņas laiks ar grūtumu saspringt valsts atjaunošanas darbu. Nu jau 25 gadus par savu likteni esam atbildīgi paši. Kļūdas un sasniegumi ir mūsu pašu prāta un roku darbs. Toreiz aktuāls bija sauklis kaut pastalās, bet brīvi. Tagad, protams, tas vairs nav aktuāli. Tagad aktuālāk ir sasniegt Eiropas bagātāko valsts dzīves līmeni, un tas arī ir pareizi. Tikai katram ir jāuzdod sev jautājumus, kāds ir mūsu konkurētspējas līmenis Eiropā. Attīstīt savu valsti nozīmē vispirms izglītot un attīstīt sevi. Nav jau cita ceļa, kā pilnveidot savas zināšanas prasmes, tehnoloģijas līdz Eiropas līmenim. Man ir prieks par Mārupes uzņēmējiem, kuri cenšas to darīt. Kas vēl, manuprāt, veido un nostiprina mūsu atjaunoto Latvijas Republiku? Mārupes jaunās ģimenes, noteikti. Redzot māmiņas kuplā skaitā ar bērnu ratiņiem, kursējam pa Gaujas ielu, mans sirds sitās par Latvijas nākotni priecīgi. Atskatoties uz šiem 25 gadiem, jāsaka, ka padarīts nav maz. Atceros vizīti Norvēģijā 91. Gada pavasarī, kad Latvijas atjaunotā neatkarība vēl netika atzīta. Norvēģijas karalis un premjeri ministri bija pirmie, kas tajā periodā oficiāli pieņēma Latvijas delegāciju, par ko dabūja PSRS prezidenta norājumu. Tagad, kad mūsu valsts prezidents Andris Bērziņš pēc 25 gadiem viesojās Norvēģijā valsts vizītē, bija cilvēki, kas vēl tagad atcerējās šo te vizīti. Viņi teica, ja kāds mums toreiz būtu sacījis, ka Latvija pēc 25 gadiem būs prezidējošā valsts Eiropas Savienībā, mēs nekad tam nebūtu ticējuši. Cienījamie mārupieši, atcerēsimies, ka tikai neatkarīgām valstīm ir savs vārds, un mūsu valstī vārds ir Latvija. Kāpēc mēs ar tādu savienojumu uztveram katru labu ziņu par Latviju? Tāpat sāpīgu sliktu ziņu, tas nozīmē tikai vienu. Mēs jūtam savu piederību Latvijai, tas nozīmē ka arī to, ka Latvijai ir nākotne, ilgu mūžu Latvijai. Sirsnībā Anatolijs Gorbunovs ar visu parakstu.